Re, viss ēters ir te! Šodien valdība sanāks uz ārkārtas sēdi, lai uzsāktu darbu pie budžeta izveides. Tas notiek novēloti, tāpēc nākamo gadu mēs sāksim ar tehnisko budžetu. Tiesa, lai arī pēc 2,5 mēnešus ilgu un sarežģītu sarunu un procesa, jaunā valdība beidzot ir sākusi darbu. Pienlaikus turpinās visai sarežģīts periods valsts tautsaimniecībā, kad Latvijas iedzīvotāju labklājību mazina gan augsto enerģijas izmaksu īpatsvars savos izdevumos, gan eirozonā lielākā inflācija, kas sadārdzina ikvienu dzīves aspektu. Par nākamā gada perspektīvām šorīt iztaujās valsts prezidentu Egilu Levitu. Labrīt. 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 Par šo gadu kopumā es pieļauju, ka gadu mijas uzrunāju gatavojoties, nevien tēzi un atziņa ir izkristalizēta, bet varbūt tiešām, kas ir tas, ko šis 22. Gads ir Latvijai nesis? Ko būsim spējuši no tā gūt sev labu? Ja jūs jautājat, ko mēs esam guvuši, tātad kaut ko labu guvuši, tad man jāsaka tas, ka beidzot ir pieņemts lēmums pāriet uz latviešu valodu, uz valsts valodu visās skolās. Šis lēmums jau bija jāpieņem sen. Mēs to visu laiku atlikām, nebija pietiekoša drosmes. Bija viena daļa sabiedrības, kas to pastāvīgi prasīja, bet nu, lielākā daļa, kas sakot, bija tiksim, tāda atturīga vai gļēva, varētu teikt. Bet tagad tas lēmums ir pieņemts, un tagad mēs visi jūtamies, es domāju, labāk, ir izdarīts. Protams, ir jānobeidzas. Otrs ir arī beidzot ir sākts novākt okupēkļus un visas padomi kolonizācijas zīmes, ielu nosaukumu tā tālāk. Latvija kļuvusi latviskāka. Iemesls, protams, ir karš Ukrainā, un tas, protams, rada to ģeopolitisko fonu šim gadam. Faktiski, viss šis gads ir pagājis šī Krievijas uzbrukuma Ukrainai zīmē. Arī enerģētiskā krīze, arī ekonomiskā sabremzēšanās, tas viss, protams, ir saistīts ar to. Tad, protams, ir Saeimas vēlēšanas, otrs ļoti svarīgs notikums, kas parādīja, ka tomēr pilsoņi diezgan saprātīgi ir izvēlējušies savus politiskos spēkus, kas turpmākos 4 gados vadīs valsti. Ir jaunā valdība ar jaunu deklarāciju, jaunu programmu. Un to mēs, protams, varam tad runāt, kas būs tad nākamajā gadā. Bet es teiktu, šis gads patiešām vēsturiski un ir bijis tāds, ka Latvija ir kļuvusi latviskāka. Un tas būs tas, kas ar ko 2022 ieies Latvijas vēsturē. Par jūs pieminēto pārēju uz mācībām valsts valodā nav šaubu, visticamāk tam vajadzēja noteikt jau krietni senāk, un tad situācija būtu bijusi daudz vienkāršāka. Bet cik jūs esat droši, ka tas tiešām varēs kvalitīvi notikt, jo mēs esam tik daudz arī runājuši par problēmām, kas ir tieši ar pedagogiem, kas ir mazākuma tautības skolās, kur skolotāji, nu, viņiem pašiem pat trūkst zināšanu, lai kvalitatīvi latviski pasniegtu, piemēram, tehniskos priekšmetus? Es domāju, ka tur, protams, darbs ir jāturpina. Ir ļoti maz, respektīvi, trūkst latviešu valodas skolotā. Un ja tie būs vajadzīgi vēl vairāk latviešu valodas skolotāji nekā līdz šim, tad, protams, par to ir jādomā. Man liekas, ka vienīgā iespēja ir īpaša stipendiju programma, lai jaunie cilvēki sāktu studēt latviešu valodu, respektīvi ar mēģi kļūt par skolotājiem. Un tā, protams, viņiem būtu jānostrādā arī zināmi gadi pēc tam skolās. Man liekas, tas ir tas līdzeklis, kā varētu samazināt šo trūkumu, bet mums trūkst skolotāji ne tikai latviešu valodā, mums trūkst arī dabaszinātņu priekšmetos, tāpat mums trūkst arī Eiropas Savienības svešvalodās. Es gribētu teikt arī to. Es biju pastāvīgi iestājies par to, ka mums taču nevajag otro svešvalodu, krievu valodu. Mēs jau atkabinamies no krievu telpas. Mums vajag Eiropas Savienības valodas. Pirmā valoda, protams, pirmā svešvaloda ir angļu valoda, tāpēc, ka tā ir starptautiskās saziņas valoda. To vajadzētu prast katram. Bet otrā svešvaloda, es domāju,
man te jābūt ir kādai no Eiropas Savienības valodām. Te lielās ir vācu, franču, spāņu. Jā, bet kā mēs risināsim to skolotāju problēmu? Es saku, stipendiju programmas. Nākamā gada budžetā jums pieejamā informācija, ko liecina, ir vispār iespēja? Pat labi nav, bet man būs tikšanās arī ar izglītības ministru. Es domāju, ka tā ir tā. Tas ir tas veids, varbūt var atrast arī citus veidus, bet es domāju, ka šis ir viens no veidiem, kā to var atrisināt šo problēmu. Es domāju, lēmums ir pieņemts un tagad ir jautājums, kā to īstenot. Un es domāju, ka tas ir uzdevums tagad jaunajai izglītības ministrei šo jautājumu atrisināt tālā perspektīvā. Mums būtu pietiekoši skolotāji gan latviešu valodā, gan arī dabzinātnēs un arī Eiropas svešvalodās. Tur būs arī noteikti daudz, kas šķetināms. Jūs pieminējāt ģeopolitiku, kas ir ietekmējis bez šaubām ļoti daudzus procesus, taiskaitā arī šo Latvijas kļūšanu par latviskāku, arī par valsts drošību mēs esam daudz runājuši. Un, gan valsts aizsardzības dienesta projekts ir nācis gaismā tieši šajā gadā, gan arī ciešāka sadarbība ar sabiedrotajiem. Kā ir ar Baltijas valstīm šajā kontekstā? Vai mēs arī vairāk esam spējuši tos praktiskos, varbūt mazos ikdienišķos strīdus palikt vairāk malā un gan drošības, gan ekonomikas ziņā Baltijas telpa labāk integrējas, kā jūs arī tiekoties ar kolēģiem no Baltijas valstīm? Jā, pirmdien mani Igaunijas un Lietuvas kolēģi bija šeit Rīgā. Mēs runājām par faktiski visu jautājumu spektru, kas mūs skar, drošību, ārpolitiku, ekonomisko sadarbību. Un mums bija absolūta vienotība, ka mēs redzam šos jautājumus tieši tāpat. Drošības jautājums. Baltijas valstis kopā ar Poliju ir izrādījušas ļoti nopietnas iniciatīvas NATO, lai stiprinātu NATO austrumu flangu. Un NATO samitā Madridē, kas bija šī gada vasarā, arī tika pieņemta jaunā NATO koncepcija, kas paredz stiprināt austrumu flangu un arī īpaši stiprināt vai atturēt Krieviju no tālākiem uzbrukumiem. NATO to ir sapratusi, bet tas ir lielā mērā pateicoties arī Latvijas, Lietuvas un Igaunijas, un, protams, arī Polijas darbām. Es domāju, ka tas ir ļoti liels panākums par mājas darbiem, jūs jautājat. Mēs esam panākuši to, ka perspektīvā tiks palielināta NATO kaujas grupa līdz brigādes lielumam, bet, lai to varētu izdarīt, mums ir jāuzceļ jauna bāze, Rādažiem vien nepietiek. Un tagad ir arī budžetā paredzēta līdzekļa, un mēs esam jau atraduši vietu, kur tas būs. Nauda ir iezīmēta. Un naudai ir jābūt iezīmētai nākamajā budžetā, pa ko tad arī runās nākamā gada sākumā. Bet tur visiem politiskiem spēkiem ir vienots uzskats, ka tam ir jābūt. Jādarīt, tā ir mūsu drošība, bet runājot par drošību, valsts drošības dienas, šajā nedēļā izteica brīdinājumu partijas stabilitāte par deputātiem Rosliko un Grevcovu, par viņu komunikāciju ar Krievijas un Baltkrievijas propagandas medijiem, kas ir likuma pārkāpums. Un šis jautājums, protams, arī liek vēl daudz vairāk domāt gan par cilvēkiem, kas ir ievēlēti Saeimā, par vispār to, kāda ir iekšējā drošība no jums pieejamās informācijas, jo nu, noteikti jums ir vairāk nekā mums visiem. Cik noslogot šobrīd ir dažādi drošības dienesti uzraugot iekšējos apdraudējumus iespējamos? Es teiktu tā, ka drošības situācijā ir salīdzinot ar situācija pirms gada ir tā, ka viena daļa no Latvijas sabiedrības, redzot Krievijas uzbrukumu Ukrainai, ir sapratusi, ka orientācija uz Krieviju ir nu, nepareiza pretrunā ar visiem ētikas un morāles principiem un ir arī distancējusies. Es runāju par galvenokārt krieviski runājošo sabiedrības daļu. Savukārt, tie, kas paliek, tie ir kļuvuši radikālāki. Un līdz ar to valsts drošības dienestam ir lielāks darbs, nekā vairāk darba nekā līdz šim. Bet man jāsaka arī tādas, arī, ja mēs runājam par tiem spēkiem, kas ir pārstāvēti Saeimā,
ka viņi balansē uz likuma robežas. Jo, protams, labi apzinās, kā likuma pārkāpumam būs konsekvences. Un šeit ir redzams, ka Valsts drošības dienests patiešām strādā un uzmana. Un arī, kā sakot, ja ir nepieciešams, tad spēr attiecīgos soļus. Man jāsaka, ka mēs esam pašaizsargājoša demokrātija. Tas ir ietverts Satversmes ievadā, ko pieņēma 2014. Gadā šī doma, šī ideja. Tie nav tie vārdi, kas tur minēti, bet šī ideja tur ir. Un mēs konsekventi pieturamies pie tā. Tas nozīmē, demokrātiju vai demokrātiskās brīvības nedrīkst izmantot, lai grautu demokrātisku valsti. Latvijai pēc 4 gadiem jābūt drošākai, konkurētspējīgākai un labāk pārvaldītai. Tie bija tie vieni no jūsu ceļvārdiem jaunajam Saeimas sasaukumam, kad 1. novembrī to uzrunājāt. Pašlaik, kad jau ir arī jaunā valdība tapusi un mēs redzēsim, kā šo budžetu, kas nebūs arī vienkārši, izdosies likt kopā, kā jūs teiktu, sastopoties ar reālajām nelielajām budžeta iespējām, iepratiem ļoti daudzajām prasībām un vēlmēm, kā izfiltrēt tās īpašās prioritātes no simtiem vai desmitiem prioritāšu jūras, kas ir iezīmēta valdības deklarācijā. Kā tad nākamajā gadā tos pareizos akcentus salikt ar ļoti ierobežotiem naudas līdzekļiem? Es uzskatu, ka absolūtā pirmā prioritāte valsts drošība. Tā ir gan ārējā drošība, pa ko mēs esam daudz runājuši, un kur patiešām mēs esam sasnieguši labu līmeni. Mūsu nacionālie bruņotie spēki ir patiešām kvalitatīvi bruņotie spēki. Tas ir beidzamos 8 gados sasniegts. Un arī NATO līmenī Latvija tiek vērtēta ļoti augstu. Teiksim, mūsu karavīru apmācības, profesionalitāte tiek vērtēta ļoti augstu. Pilnīgi pretēji situācija ir ar iekšējās drošības dienestiem. Tiem ļoti ilgstoši netika pievērsta attiecīgā uzmanība. Un es jau daudzkārt arī esmu teicis, ka tagad mums ir daudz lielāks akcents jāliek uz iekšējo drošību, uz iekšējo drošības dienestu. Tātad atvainojos policijas, robežsargu un tā tālāk stiprināšanu. Es domāju, ka to vajadzētu tagad arī jaunajā budžetā ņemt vērā. Par Saeimas darbu vēl runājot, viens tāds būtisks jautājums. Šīs sasaukums ir nolēmis nolikt malā darbu pie civilās savienības likuma projekta. Ko tas liecina par likumdevēju attieksmi pret Satversmes tiesas spriedumu? Formāli Satversmes tiesas spriedums ir izpildīts ar grozījumiem darba likumā. No, realitātē jau nav. Nē, formāli, teiksim, tas, ko Satversmes tiesa uzdeva, tas ir izpildīts ar grozījumiem darba likumā. Satversmes tiesa bija izteikusi motīvos apsvērumus, kādēļ būtu nepieciešams plašāks regulējums. Šis plašākais regulējums var izskatīties dažādi, tas var būt kā vienots likums, tas ir tas civilās savienības likuma projekts, tas var būt arī tie var būt arī grozījumi atsevišķos likumos, un tas ir Saeimas kompetencē par to lemt. Es domāju, ka šis jautājums vai diskusijas par šo jautājumu turpināsies, un šis jautājums ir tagad sabiedrības diskusiju centrā, jo, protams, mums ir jārisina šie jautājumi, bet tādā veidā, acīm redzot, sabiedrības vairākums, tur nav neatbalsta tādu risinājumu, kas skartu ģimenes jēdzienu. Vai visi ģimenes nav pelnījušas būt vienlīdzīgi? Ģimenes jēdziens tieši par to ir runa. Un par to es domāju, ka arī sabiedrības diskusijas turpināsies, kas ir ģimene un kā ir šie jautājumi jārisina. Tas ir sabiedrības vērtība jautājums un tas, protams, turpināsies. Visbeidzot, sarunas noslēgumā svētki. Jau pēc pāris dienām svinēsim Ziemassvētkus, tu tepat arī jaunais gads šajā svētku sezonā, kas noteikti pēc šī sarežģītā gada daudz pārdomu daudziem ir aizsījis. Kāds būtu jūsu novēlējums mūsu skatītājiem? Būsim stipri.
tad mēs uzvarēsim arī. Lai laba veselība, lai labas izdošanās, daudz labas domas un pozitīvu cilvēku apkārt. Paldies par sarunu. Paldies, visu labu. Egils Levits, valsts prezidents, bija šeit pie mums.